tieši pienākumos Imants Kampols atcienot arī, jo es viņu zvanu, telefons ir izslēgts, vai nav zvanāt, vai kaut kas telefonā nav zvanīts, un Jānis pats vairs nav informācijas. Bet esam 6 deputāti, līdz ar to varam noturēt domas sēdi. Mums ir sagatavota darba kārtība, piedalās speciālisti arī, lai zinot, un līdz ar to darba kārtība redzama, un arī sākumā tā būtu jāapstiprina, ja nav nekāda papildinājuma, es aicinu apstiprināt to, par to nobalsot, kas ir par. Paldies. Tā pirmais jautājums ir par pārskatu par paveikto sēžu starplaikā. Starplaiks nebija īpaši garš, jo 30. janvārī bija iepriekšējā domas sēde, bet šajā periodā, tad 31. janvārī bija Vidzemes plānošanas reģiona attīstības padomes sesijas, kur bija gara darba diena, gara darba kārtība, dažādi jautājumi par DI projektu, ko arī Nokšana realizēja, par attīstības programmu. Arī, sēdes sākumā tika ievēlēts jaunais Vidzemes plānošanas reģiona attīstības padomes priekšsēdētāja vietnieks, kura vienu balsu uzvarēja Jānis Olmans, domas priekšsēdētājs. Un šajā sēdē piedalījās arī satiksmes ministrs Linkārš Kungs ar savu komandu un prezentāciju. Tā viņš faktiski parādīšu šos iztupētos slaidiņus riņķī, kur tika stāstīts, kādi lieli ceļu projekti plānot nākotnē Latvijā, lai vairāki, teiksim, 2 līmeņi un 4 braukšanas joslu automaģistrālu mērķa ceļi, lai faktiski gandrīz no katras vietas Latvijā līdz Rīgas apeceļām nonāk 2 stundu laikā. 130 km/h, atļautu ātrumu tā. Tie ir tādi lieli nākotnes plāni, protams, labi izklausās un arī cerams, ka tiek piepildīsies tuvāko, tas bija plānots 20 gadu laikā, tātad garš termiņš. Tu jau vēl piedzīvos, bet es varbūt, ka ne. Par vietējiem ceļiem, par lauku ceļiem, tajā skaitā arī no mans, par to, vai tie izprojektētie dubultās virsmas vietējo valsts, teiksim, grāns ceļu projekti realizēsies. Mūsu gadījumā tas bija šeit no Katlumājas līdz Kirkskrustam. Tad bija apsolījums, ka cik tas bija iepriekšējās valdības tās uzstādījums un nebija jau izprojektēts. Tad tika dot tāds daļais solījums, ka tas tie nav nekur izmesti, ka tie tuvāko 3 gadu laikā arī tiks īstenot. Tad pašvaldības savienības novada apvienības valdes sēde notika 4. februārī Rīgā. Tur daudz jau par māju apsaimniekošanām, kas diezgan aktuāli ir apsaimniekošanas organizācijām un tām visām problēmām, par cik valsts kontrola arī pieķērusies tā ir lietai klātība. Un arī tajā skaitā par plānoto novada reformu, visām peripētijām. Tad 5. februārī Nokšana kultūras namā tika organizēta iedzīvotāju tikšanās ar deputātiem darbiniekiem. Šoreiz darbinieki bija vairāk nekā deputāti, bet faktiski bija liels diezgan iedzīvotāju skaits un parādījām speciālisti dažādu virzienu prezentācijas un arī atbildes uz jautājumiem un priekšlikumi uzklausītīgi, kur jau teiksim, pagājušās nedēļas laikā daži jau tiek īstenot. Un 11. februārī Rīgā notika administratīva teritoriālās reformas Saeimas komisijas sēde pagājušo nedēļu, kur tieši tika skatīts šī Ziemeļvidzemes vai Vidzemes mūsu daļa un jautājumā par Valkas un Valmieras novadu izveidi. Mūsu tas karstais jautājums par Ujens un Nokšānu novadu nākotni. Tad vairāk stundu garumā bija debats, bija iespēja arī pašvaldību vadītājiem izteikties un savu viedokli paust, un arī iedzīvotājiem, kuri ir atbraukuši līdzi. Un pēc balsojuma tātad tika nobalsots, ka šī karta tiks koriģēta un Ujens un Nokšāna novads tiks veidots kopā jaunajā Valmieras novadā. Tas ir tie gadījumi, ja šī reforma notiks, jo jāsaka tā, ka ir saņemta šobrīd atbildi no Eiropas reģionālās
turpināsies. Iespējams, ka tur vēl būs kaut kāda atzinuma no Eiropas, no citām institūcijām, jo šobrīd kaut kādā veidā nedaudz varbūt tas tik raiz vairāk nenotiek, kā tas bija pusgadu atpakaļ viss šīs reformas lietas. Nu jā, un tad varbūt vēl daži teikumi par tādiem darbiem, kas mums pēdējo pusmēnešu laikā ir uzsākti. Ir uzsākusies meliorācijas projekti vēl, notikuši vairāk plūs, to šodien arī šeit jau apkārt nevar redzēt dažos grāvu tīrīšanas gadījumus. Ir noslēdzies iepirkums kultūras un priekšlaukuma rekonstrukcijai, kur uzvarējas firma valsts ceļi, tur to arī līgums. Tad mums bija viena firma, kas bija diskusijas par ielaupēsmām, šajā gadījumā vairāk gan par ekonomisko spūģu uzstādīšanu, bet arī par dažu posmu, kuros arī diskusija piedalījās arī speciālisti, viens tajā skaitā. Un arī vēl viena lieta, gribēju pateikt, ka saistībā ar Naukšanas stadionu tenisītu uzklāšanas darbiem esam rītdien uzaicinājuši vienu speciālistu un sagatavosim iespējams tādu feature projektu un tādu izsūtīsim cenu aptauju, lai varētu novērtēt, būtu konkurence un varētu novērtēt, kā šos darbus kvalitatīvāk un arī lētāk varētu izdarīt. Tātad atjaunot tenisītu Naukšanu stadionā, kurš arī ir ieplānoties darbus. Tā, tad ķeroties pie otrā jautājuma, tas ir par grozījumiem Naukšanu no vidusskolas nolikumā. Ziņotājs ir Laiga. Būs novienīgi nolikums jāgrozīt pa laiku. Nolikumi būs uz daudz ko. Šeit ir galvenokārt vēsturiski viena speciāla programma, 158, karībās attīstības procesiem, kas nav pārdēm, to programmu mēs nevaram pārā. Un tas arī tādēļ, ka šis sākuma ieviest kompetenci izglītības skolā, mainās daži termini, jāraksta un jāvērē un jāsauc savādāk, kas attiec uz metodisko darbu. Tur ir tādas izmaiņas un tās, kas ir citas, tās vienkārši satīst palabotas, lai izklausītos labāk. Tur, kur ir sarkanās vītības, tās ir izmaiņas. Tur, kur ir svītrojumi, tas tiek nencārā. Te bija obligāti, kas ir šīs speciālās izglītības programma tādā. Nedēļas laiku nekad pēdējojas vai padomāt vai neapstiprina. Tāpēc mēs arī rakstījām tā, kā mums tas notiek, tas ir rīkojumi. Un arī šeit 39. punktā atbalsta personāls. Šādi saucams. 40. vienkārši labskanības dēļ un tāds kā īsāks un sakārtotāks nekā iepriekšējais formulējums. Jā, tad metodiskās komisijas tādas vairs nav. Ir šādi pedagoģu grupas, metodiskās jomas. Tad mēs arī izvēlēties nolikumā no šādiem iedzieniem. Saprātīt. Šeit ir vietnieks pareizajā vārdā. Arī metodiskais darbs pareizi noformulēts. 53. punktu. Pēc 8. tas pats, metodisko darbu saistīts, kas jānodo. Un šie nebija ielikti nolikumā, un mēs ielikām, kā mēs tā tomēr ir.
protams, ir punkts, kas pasaka, ka vēl dažādas skolas iekšēm vēl bija jātikt, bet šo mēs gribējām ielikt arī laukumā. Šeit vēlreiz kāds attiecas uz audzināšanas plāniem, ko saskaņā online no lists. Tas ir viss. Jā, papildināt informācijas. Cits priekšlikums par nolikumu nav, es aicinu apstiprināt par to nobalsojumu. Kas ir par? Pret atturās stāvums pieņemt. Trešais jautājums par Naukšēna doma vidusskolas tāmas apstiprināšanu savstarpēji norēķiniem. Ines. Lai noslēgt līgumus par savstarpēji norēķiniem, ir nepieciešams sastādīt tāmu. Tāma tiek sastādīta pēc naudas plūsmas iepriekšējā gadā, tas ir 2019. gada. Un šobrīd uz 1. janvāra 20. gada uz vienu skolnieku 1. un 12. klasē izmaksas vienam izglītojumam ir 117,74 €. Pirmskolas gruntsskolas pārcīkņiem ir 92,51 €. Paldies. Šeit saprotams. Ir skaidrs, līdzīgi no komitejas brīži nav nekas mainījies. Paldies. Tātad aicinu apstiprināt un par to nobalsot. Kas ir par? Pret atturās lēmums pieņemts vienbalsīgi. Par uzkrājumu veidošanu nedrošajiem parādiem. Noslēdzot gada beigas, nepieciešams katram parādnieka izvērtēšana, un tie, kas nav maksājuši ilgāk par 90 dienām, tad viņiem veido uzkrājumus. Un šobrīd uz 31. decembra 19. gada uzkrājumi jāveido par 52,308 €. Un šobrīd var apstiprināt pie gada pārskatām. Labi, viss. Citi jautājumi pie šī papildinājuma. Tad es aicinu arī nobalsot par šo lēmumu projektu. Kas ir par? Kas pret atturās lēmums pieņemts? 5. jautājums par maksas apstiprināšanu pašvaldības policijas pakalpojumiem. Patīnese? Jā, mums pašvaldības policijā nebija izstrādāti, aprēķināti pakalpojumu izcenojums. Tad šis ir izdarīts un sabiedriskās kārtības nodrošināšanai vienādīgi cilvēku stundai izmaksātu 7,35 € bez PV. Un par transporta līdzekļu par kilometru izbraukt no 2,35 € bez PV. Apstiprināšanas pakalpojumu maksas. Kāds ņem vispār? Ņem kāds pakalpojums? Šobrīd sociālā korekcijas. Tāpēc arī nepieciešams. Bija vēl jautājumi, vai bija skaidrs par to? Skaidrs. Zīdārs pats arī lietas kursā. Jā. Labi, tad, ja nav citu priekšlikumu, tad redzam bija. Tad aicinu par to nobalsot. Kas ir par? Pret. 6. par projektu konkursu mēs savam novadam 2020 ziņo iedredzot. Līdzīgi kā jau pēdējos gados ir bijis, arī šogad plānotas izsludināts konkursu iedzīvotājiem. Mēs savam novadam. Paredzēts, ka varētu atbalstīt 3 projektus līdz 500 €. Nosacījumi ir līdzīgi kā pagājušajā gadā, nav ierobežoti var rīkot pasākumus, var labiekārtošanas darbus veikt un programmu jātiek īstenot un Naukšēna novadā. Ir mazliet garāks iesniegšanas laiks no februāra beigām līdz aprīļa sākumam, un citas būtiskas izmaiņas nav. Varbūt reklāmu par šo piedāvājumu būs. Avīzītēm un mājaslapā un sociālās tīklos.
Iepriekšējā līgumā bija līgums, kas paredzēts divas minimālās summas. Minimālā summa nav paredzēta. Līgumsots? Līgumsots. Līgumsots? Par līgumsots? Jā, tā līgums. Divas summas paredzētas. Ja ļaunprātīga izmantošana. Tas līgumā nav. Tā. Protams, sagatavošana vienkārši, var arī konsultēties. Tur ļaunprātīgi sanāk arī, ja projektam var būt daudz galā. Tad tiešām jāpierāda, ka tas ir ļaunprātīgi. Pareiz nav sistēmas. Tā nevajag likt. Vai ļaunprātīgi, ja to nevajag pierādīt. Stūkus. Jā, vienkārši. Dažādi gadījumi var būt. Tā, labi vēl. Pie šī. Ja projekta realizē, viss ir kārtībā, tad tur arī, protams, ka nekādas sankcijas. Jācer, ka būs liela atsaucība, un būs labas idejas, un arī labs un godīgs izpildījums. Un varbūt pat arī līdzekļi, kas vēl tiks pielikt klāt. Summai. Tā nav tīši liela, bet tomēr. Par konceptuāli vai kaut kāds iebildes ir un priekšlikumu par labojumiem, ja ir uzturām, ja ne, citi priekšlikumi kopumā. Tad es aicinu par to nobalsot ar šo lēmumu projektu, kas ir par, pret, atturās, paldies, lai izdevās. Nākošais arī projekta pieteikuma naukšana no Rūjas upes zivju krājuma papildināšana, iesniegšana valsts atbalsts saņemšanai no zivju fonda līdzekļiem. Ir iespēja iesniegt arī pašvaldībai zivju fondā pieprasījumu par Rūjas upes zivju krājuma palielināšanu. Tādu projektu ir iepriekš arī realizēti, ja nenākos 14. un 17. gadā. Šobrīd ir saņemts piedāvājums no Rūjas zivju audzētājus 6000 līdzekļu mazuļu iegādēji 1756 eiro. Bez līdzfinansējuma. Jā, tur neparādās notiekamos līdzfinansējuma. Summa pieļaujama 7000. Un plānots šobrīd plānojam, ka ielaidīs divās vietās Lakšēna notā un Lakšēna parastās Turkmenistā. Jā. Labi, papildināt informācijas. Šoreiz nevajag, jā? Pašvaldības līdzfinansējumu. Nē, nav rakstīts. Nē, tur vajag, bez tā ne... Tad, kad saņems atbildi no zivju fonda, tad... No zivju fonda saņems piešķirts vai nepiešķirts, bet tur jau viņi izskat, vai ir līdzfinansējums vai nav. Bet nosacījumos nav jā. līdzfinansējuma. Bet agrāk bija, tāpēc ir. Viņš šobrīd neuzsīsīja visu. Punkts tur izdomā. Varbūt, ka vajag paredzēt kaut ko. 10% iekļaut. Kaut kādu skaitli vajadzētu. Tieši tā. Vietla līdzfinansējumu šeit ir tikai skaitlis, bet kāds? Jā, cik tas varētu būt? Un tieši tā. Priekšlikumi, indeksā izdotāju. 20. Vēlreiz atkārt. Paredzēt līdzfinansējumu vai nu noteikti eiro kaut kādu skaitli vai procentu no projekta izmaksām. Var arī atstāt formulējumu nepieciešamības skatījumā paredzēt 10% līdzfinansējumu. 20 lietas, kas tad 10 būs maz. 10 būs maz, var neapstiprināt tur. Bet arī summa nav. Nu, jā. Bet... Iepriekšējā projektā bija 10%. 10, jā. Nu, jā. Nu, top labojums. 10 vai 20, tā, es domāju, nu, tur konkrēti vajag, ne? Jo ticam, ir konkrētāk pieredze zivju fondā aizstāvot projektu. Nē, jo bez nebūs, jā. Tas viennozīmīgi. Paredzēt līdz. Jā, es saku līdz. Paredzēt līdz 20% līdzfinansējumu. Tas ir 400.
Labi, tā, vēl labojumu nav papildinājumu. Tad, ka šī aicina par to nobalsot par zīvību. Tas par projektu. Paldies. Iebalsīt. Par atļauju sievu bauņu sēdu alkoholisko dzērienu ražošanai, kas tiek vārds. Saņemts uzņēmēja iesniegums, lūgumu izsniegt atļauju ražošanai. Šitā būs atkārtota atļauja, jo iepriekš jau bija izsniegta. Maksimālais termiņš ir 3 gadi. Spēkā būs līdz 1. februārim 2023. gadām. Pārējie nodrošina uzņēmējs pats. Atbilst normatīvā prasība. Jā, tas apjoms. Apjoms tā līdzrāža. Mainījies. Un tādu, es domāju, ka nesasniedz nemaz kā. Tur viņi iesniegumā neko neredz. Iesniegumā viņi tikai apliecināja tēvu piedarību. Nu, labi. Jau par to iesniegumā. Vai ir papildinājumi? Bet labi, es teikšu, ja nav, tad labi aicinu par to nobalsot. Kas ir par? Nākošais par dzīvokļu virši 1 un virši 2 Erinās Ļoņu pagastā nokšā nodā nodošanu un atcenāšanas cenas noteikšanu. Apskats par meleķiem. Šeit šo abu dzīvokļu īrnieks un viņa ģimenes loceklis savā starpā vienojušies, ka kāds no ģimenes locekļiem varētu izpirkt pašvaldības īpašumā esošo dzīvokļu. Abi dzīvokļi tiek izmantot un apsaimniekot kā viens dzīvoklis, tāpēc viņi arī tiek pārdoti komplektā. Tad ir iesniegta pašvaldībai šita vienošanās un iesniegums par lūgumu atsavināt dzīvokļu īrnieka ģimenes loceklim minētos īpašumus. Tad priekšlikums ir atļaut atsavināt šos dzīvokļus un apstiprināt dzīvokļu īpašumu virši 1 atsavināšanas cenu 1400 eiro un virši 2 dzīvokļiem atsavināšanas cenu 1025 eiro. Šeit ir ņemta vērā pie cenas veidošanās gan pašvaldības veiktie ieguldījumi dzīvokļu īpašumu uzlabošanā, gan arī īrnieki iesniegtie dokumenti maksājumi apliecinošie par veiktajiem kapitāliem ieguldījumiem dzīvokļu remontos. Tad atbilstoši pēc apstiprināšanas nosūtīt atsevināšanas paziņojumu pirmpirkuma tiesīgajai personai, nosakot termiņu, līdz kuram jāsamaksā pirkuma maksa un pēc pirkuma maksas saņemšanas slēgt līgumu par dzīvokļu pārdošanu. Viss? Jā, viss par šo. Paldies. Pēdus. Vai bija šeit kaut kas iebilstams kolēģiem? Jā, ērtāk paliek, tas dzīvoklis pašvaldības. Viens dzīvoklis ir pilnībā, kas nav pašvaldības īpašumā, viens ir, kas ir procesā, kas tiek uz nomaksu pārdots, un šie 2 ir atlikušie, kas vēl ir pašvaldības īpašumā. Plānotais darījums ir, tad doma ir tāda, ka noteikti to samaksas termiņu līdz 1. novembrim. 20. gada. Šī gada 1. novembrim, jā. Labi. Vēl citi priekšlikumi, jautājumi? Labi, tad lēmuma projekts ir sagatavots, redzams, izdiskutēts. Par to arī aicinu nobalsot. Kas ir par? Pret? Atturās? 10. jautājums par zemes nomas tiesības izsoles izsludināšanu zemes īpašumam Naukšēna pagastu pilsētā. Kas par jāturpina? Attiecībā uz šo īpašumu 2019. gada 31. decembrī beidzās iepriekšējā nomnieku zemes nomas līguma termiņš. Un pēc tam Naukšēna novada pašvaldību tīmekļa vietnē tika publicēta informācija par iespēju pieteikties uz minēto zemes īpašumu nomas tiesībām.
Pieteikšanās termiņš bija noteikts 2020. gada 20. janvāris. Noteiktajā laikā pieteicās 3 nomas tiesību pretendenti, tādēļ ir jārīko zemes nomas tiesību izsoli. Ir sagatavoti nomas tiesību izsoles noteikumu projekts un nomas līguma projekts. Priekšlikums ir tātad rīkot zemes nomas tiesību izsoles nomas tiesību izsoles noteikumus. Par šo man izsūšu. Jā. Labi. Izsoles datums mainījās, jā, pēc komitejām. Pēc komitejām, jā, tika pārcelt, kas būs provizoris, tas varētu būt 12. marts, 2009. Pēc tam komitejā, jā. Ok. Man jautājums, 49 eiro gadā par hektāru vai par visu? Tas ir kopā par visu. Tur galā jābūt aprēķīt tabulē. Tas ir tātad pielīdzināts kā 1,5% no katastrālās vērtības visām zemes. Tas ir minimālā noteiktā nomas maksa. It kā mums sēs, mēs to diskutējām par vienu punktu, kurš teorētiski ir uzrakstīts, te pašā laikā nav uzrakstīts, kad vajadzētu pārbaudīt informāciju valsts ieņēmuma dienestā administrētājs nodokļus. Par parādiem. Par parādiem. Par parādu neesamībai. Ja bija jābūt 50 eiro. Tas ir pārbaudot visas īpašības. Rīt par 11. punktā netieši jau tas skan, bet vai komisija. Tas ir tā netieši, vai to atcerēsies. Tur jau groza trešais. Nē, otrā punktā varētu tad grozīt. Otrā punktā 2.5 pievienots. Piedaloties izsolē, viņš tātad iesniedz izziņu, vai arī... 2-3 jau arī varētu. Tas ir tikai pašvaldībai, bet valsts. Tur var pielikt klāt. Jā, tur papildināt to 2-3. Nē, viņu 2-4 nevis nākšana, vispār nav, nevis nekustamā īpašana, bet vispār nodokļu parādi. Jā, vispār valstī nav. Iekavās varētu parādi. Nu, ja tur tas 3. un 4. gājās. 3 eiro sots iepriekš, drīkstāt mums tiesību, bet pašā laikā viņš nemaksā nodokļus, viņš nedrīkst. Nē, publiska datubāze ieņēmuma dienesta ļoti bieži nesakrīt ar darbībām, ko ieņēmuma dienesta konkrētai personu darbojas. Tas ir. Ir bijuši gadījumi, Jā, bija gadījumi iepirkumos. Pagaidi, ir iepirkumos. Personai ir parāds publiskā datubāze. Tad, kad viņš ir mums potenciāls uzvarētājs pēc cenām un pāriem kritērijiem, ar viņu sazinoties atklājās, ka ar vidu noslēgts līgums ar terminētu nodokļu nomaksu. Publiskā datu bāze tas neparādās, bet uzņēmējs iesniedz dokumentus un uzskatams, ka viņam nav parāda. Pēc likuma viņam ir jāiesniedz jau uz konkursu, izziņu. Nē, nu var pieprasīt izziņu. Pašai jānodrošina pārbaudīt. Mēs pārbaudām, to bija parāds Es tev varu pateikt, kas mums bija iepirkumos 2 gadi, un ar ieņemumu dienas vēstulēm atzīts, ka nav parāds. Tas nekas, ka viņš publiskā datubāzē parāds. Tā nu pašvaldības problēma nav. Viņi neadministrē. Nu, es ar 11. punktā, jo komisija par visu jāpārliecina. Tad, vai mēs kaut kā tur uzlabojums ieviešam tajā? Nu, tur papildina varbūt tur. Jā, nē, tas... Par to vidi, par tā nodokļu parādi. 2-4. Jā. Vai viņš nav tādā bāzē? Tam nav. Galvenais, ja viņš noslēdz to parādu atmaks grafiku, tad jau tas ir ok no viņš. Nu, vienkāršot, jā, ka tā Nav nav nevis attiecībā uz pašvaldību, ka vispār Latvijas Republikā nav nodokļu parādi. Tā, labi, vēl kaut kā papildinājumi pie noteikumiem. Vai pie lēmuma projekta? Nav. Tad
priekšlikumi. Jā, tas aicinu balsot par labu. Kas ir par? Pret? Atturās. Nākamais. Ir par nekustamo īpašumu Naukšām pagasta Dārčiem un Voņu pagasta Ķekšu fermu sagatavošanu atspēnāšanu. Kas par stūpī? Šie abi īpašumi ir reģistrēti uz pašvaldības vārdu zemes grāmatā un ir personas izrādījuši interesi par šo īpašumu iegūšanas privātu īpašumā, līdz ar to ir nepieciešams veikt darbības, lai sagatavotu atsavināšanai, tad veikt minēto īpašumu novērtēšanu, lai varētu noteikt atsavināšanas cenu. Par šo mums. Paldies. Jautājumi. Citu priekšlikumu. Tad aicinu balsot, kas par. Pret. Atturās. Mēģināšanu un Naukšām pagasta Kārpiņu un Dištātu nosaukumu maiņu. Kas par. Abu šo minēto īpašnieki ir iesnieguši lūgumu, lai varētu sakārtot atbilstoši ēku būvju adresēm un zemes adresēm arī īpašuma nosaukums. Tad priekšlikums ir mainīt nekustamā īpašuma Naukšām pagasta Kārpiņu nosaukumu uz Mežaudzes un otru īpašumu, kam šobrīd ir nosaukums Diškārtu, nosaukumu mainīt uz Kārkliņu. Cik tajā īpašuma sastāvā ir arī ar adresi Kārkliņu nesošas ēkas. Par šo visu. Es saprotu, redzu šis jautājums, ka šī lēma par... Viss saprotams. Viss saprotams. Citi priekšlikumi nav. Aicinu balsot, kas par. Un par izmaiņām pašvaldības autoceļu reģistrā. Šeit saņemot no valsts akciju sabiedrības Latvijas valsts ceļu Valmieras nodaļas vēstuli par aprakstītajām nepieciešamajām izmaiņām pašvaldības autoceļu reģistrā. Un šobrīd ir priekšlikums mainīt pašvaldības ceļā Mirķa ceļš kopējā ceļa garumu no 3,48 km uz 2,58 km. Tātad šī te ceļa garums, tas paliek ceļa reģistrā tikai tas ceļa posms, kas atrodas uz pašvaldībai piekritīgās zemes. Tiek izslēgts viss, kas ir atrodas uz privātajām zemēm. Pašvaldības ielai Kūtiņa iela priekšlikums ir mainīt kopējā ielas garumu no 0,236 km uz 0,115 km, izslēdzot no autoceļu reģistra to ceļu posmu daļu, kur nav izbūvēta iela, kur nav šobrīd vēl tikai ir paredzēta zemes vienība ielas izbūvē. Tad trešais izslēgt no pašvaldības autoceļu reģistra Naukšēm novada pašvaldības ielu saraksta. Naukšēm ciemā ielu nosaukumu Skaidrā iela. Šis arī pēc būtības ir ceļš, kas ved uz vienu privātu īpašumu. Un ņemot vērā to, ka tiek organizēta arī tā zemes gabala pārdošana, kurām būtu nepieciešams nodrošināt piekļūšanas iespējas, tad šo te ielu vairs nav vērts saglabāt kā ielu reģistros. Paldies, Kaspar. Un Finanšu komitejā arī tiks skatīts, atbalstīts. Domāju, ka nav kādas problēmas. Vai Ņinēja papildināja varbūt? Viss kārtībā. Paldies. Tā, par citu priekšlikumiem nav. Aicinu par to arī nobalsot, kas ir par. Atturās nav. Un pēdējais jautājums, kas nebija komitejā skatīts, ir iesniegums par saskaņojumu Strenču novadomas nekustamā īpašuma atsavināšanai. Vārds Svetē. Ir saņemts Strenču novadomas iesniegumu ar lūgumu dot saskaņojumu nekustamā īpašuma pārdošanai.
un izskatot iesniegumu konstatēts vairāk lietas 4 punkti. Lēmuma projektā vispirms tas ir Saeimā pieņemtais likums par valsts budžetu 20. gadā, kur ir 56. punktā noteikti, kā pašvaldības pirms jaunā administratīvo-teritoriālās reformas nedrīkst pārdot īpašumu, kura vērtība ir 50,000 vai 1% no pamatlīdzekļu vērtības, nesaskaņojot ar ministriju. Un otrā, mēs esam tā kā plānots novads ar Strenču novadu, Valkas novadu, pēc administratīvo-teritoriālu apdzīvotu vietu likuma projekta pielikuma noteiktajam. Strenču novada doma jau ir pieņēmusi lēmumu 19. gada 16. oktobrī pārdot savu nekustamo īpašumu un veikt tā īpašumu novērtēšanu, kas ir izdarīts decembra mēnesī, un tā vērtība pārsniedz 50,000, un viņiem vajadzīgi naudas līdzekļu funkciju veikšana, un viņiem ir vienīgais veids, kā iegūt finanšu līdzekļus, jo, cik es saprotu, tas projekts ar Eiropas finansējumu, fondu finansējumu, aizņēmumu nav iespējams dabūt, un projekts ir uzsākts realizēt tā ir konkrētais tāds būvniecība 19. gadā, un tam ir termiņi, un līdz ar to mēs, ka tur vēl aprakstā viņiem bija minēts, ka piekļuva tam īpašumam arī apgrūtinātā, vai nokļūt īpašumai ir jāšķērso privāti īpašumi, un līdz ar to es domāju, ka mēs varam saskaņot asaņošanu. Viņi ir apstiprinājuši arī šogad janvārī jau izsoles noteikumus, bet to viņi var darīt tikai tad, kad saņem visu novadu, topošā valsts novadā ietilpstošo pašvaldību lēmumus un ministrijas atzinumu. Tad viņi var rīkot tikai izsoles. Jā, ļoti garš un pamatīgs skaidrojums, un jā, tur nav ko piebilst, jo šobrīd joprojām vēl, neesam izlabot uz kartas, un šeit tāda formāls jautājums. Bet mēs būsim izlabot. Būsim izlabot. Es domāju, ka būsim. Es domāju, ka būsim, jā. Ja vispār tas... Cerēsim. Ja tā lokomotīva neatsāsies. Būsim kaimiņu novadu. Bet, prieks, ka mēs varam Strenču novadam palīdzēt šādā jā. Varbūt kādreiz mums vajadzēs viņu palīdzēt. Es ceru, ka viņas neskatīsies. Nav šeit nosošiem, tad Strenčiem. Sākā jūs labi iet kopā. Kas tas ir? Labi. Un tāpēc jau arī priekšētājs bija priecīgs, ka tas ir mūsu sēde. Nav ilgi jāgaida, jo viņi štopējās visi, jā. Un jums ir likumi tiek pieņemt, varbūt to jā. Paldies. Papildinām jautājumu, citu viedokļi nav. Tādēļ aicinu par to arī nobalsot un apstiprināt. Tas ir par. Tātad darba kārtība ir izskatīti. Oficiāls sēdi varam slēgt, tad nodināt